Tādēļ mēs šobrīd arī varētu pieslēgties Tamperei. Tur atrodas mūsu kolēģi, kuriem bija milzīga veiksme to visu redzēt un izbaudīt arī klātienē. Es redzu, Dāvids Fredenfelds jau ir šeit pieslēdzies. Nu, šķiet, jautājums ir tikai viens un varbūt pat arī pilnīgi liekas, kas notiek Tamperē. Vai līdzjutēji jau ir, es nezinu, sajukuši prātā no laimes? Sveicināti, kolēģi, sveicināti skatītāji. Ko es jūs saku? Nu, es esmu liecinieks brīnumam, kuram ir tiešām ļoti grūti noticēt. Mums šeit bija milzīgs atbalsts no Somiem. Somi pagaidām pirmajā kārā visi latvieši vēl aizvien ir arēnā. Arēnā šodien bija 11 000 skatītāju. Nu šādi, nu skaļi, nu un viņi ir tikai pirmie, lielākā daļa tiešām vēl aizvien ir iekšā, un man bija tā iespēja vērot šo spēli tur iekšā, un visa spēle bija ļoti, ļoti grūta, un jāsaka, ka jā, brīnums notika, bet tas bija ļoti pelnīts brīnums, un tie nenotiek ar komandu, kur to nav pelnījusi, un mūsējie to tiešām bija pelnījuši. Atmosfēra šeit Tamperē ir fantastiska visu dienu. Ja mēs vakar stāstījām, ka šeit bija ļoti daudz latviešu atbalstītāju, tad šodien viņi bija vēl vairāk. Arī arēnā bija vairāk cilvēku nekā vakar. Un lūk video, kā izstījās pa dienu. Jā. Jā, labi, ejam. Es domāju, ka mēs esam ļoti motivēti. Tas ir pilnīgi pareizi, un man jau sākumā nešķita labi, ka mēs piedalāmies Krievijas līgā. Šī nodaļa hokeja dzīvē ir noslēgta. Tagad mēs sākam jaunu dzīvi ar jaunām uzvarām. Un, protams, neaizmirstamā uzvara par Zviedriju. Tā ir vēsturiski, to mēs Zviedriem nekad neaizmirsīsim, vienmēr atgādināsim. Nu, sveiki, tagad cilvēki lēnām sāk nākt ārā no Tamperes. Paiesim pretī, gan jau satiksim kādas latviešas. Šis bija fantastiski, šis bija tiešām. Man nav vārdu, kā runāt. Es šausmīgi pateicīgs, ka man bija iespēja šeit būt. Arēnā bija ļoti daudz somu tiešām. Nu, kur ir latviešu fani? Viņi tiešām vēl aizvien ir arēnā? Nu, fantastiska atmosfēra. Mēs noteikti sagaidīsim latviešus. Ja jums ir, kā jūs varat šo vēl turpināt raksturot, tad lūdzu, kolēģi, vārds jums atpakaļ studijā. Paldies, Dāvid, teikšu godīgi, vismaz man noteikti arī vārdu trūks. Mēs jau paspējam arī šeit ziņu laikā paraudāt, doties intervēt mūsu līdzjutējus, lai mēs to varam parādīt vēlāk panorāmā.